Kaut arī ar bērna piedzimšanu un bērna kopšanu saistītie pabalsti mūsu valstī nav tikuši mainīti vairākus gadus. Šā gada budžetā to izmaiņas netika paredzētas. Tiesa, izskanējusi apņemšanās to mainīt uz 2025. Gadu. Un jau februārī Labklājības ministrija ar savu redzējumu varētu iepazīstināt Saeimas deputātus. Bet kā Latvijā darbojas pabalstu sistēma? Cik adekvāts dažādām sabiedrības grupām pašlaik ir valsts piešķirtais atbalsts? Par izmaiņām, kuras nepieciešamas un kuras varam sagaidīt jau tuvākajā laikā, šorīt izvaicāsim Labklājības ministru Uldi Auguli. Labrīt! Labrīt! Eviks Siliņas valdība, kurā arī jūs esat darbojoties jau sasniedz 100 dienu robežu jau gada nogalē pērnā, par ko arī daudz runājām ar šo... Jūs pieredzi nozarē, tomēr esat bijis gan Valda Dombrovska, gan Laimdotas Straujums valdībā. Atkal jūs pāraugāt labklājību. Ko tad šajā 100 dienu nogriezni jūs kā tādu īpaši atskārstu vai paveiktu varētu izcelt? Jā, nu pirmām kārtām jāsaka, tas budžeta sagatavošanas laiks bija ļoti īs valdībai. Jaunajai valdībai faktiski tās bija divas nedēļas, kurās tad bija jāizšķirās par tām prioritātēm atbilstoši, kas ir pieejams arī budžetā. Tad pirmām kārtām jāsaka, pēc sešu gadu runāšanas izdevās vismaz iesākt atgriezties pie pensiju piemaksām. Tiem, kas ir pensionējušies pēc 2012. Gada, gan ne visu uzreiz, bet pakāpeniski, jo pieejamais finansējums ir tāds, kāds viņš ir. Tad, manuprāt, tas, ka mēs varējām palielināt atbalstu ģimenēm, kuriem ir bērns ar invaliditāti, celiakiju slimajiem bērniem, tāpat tās arī budžeta laikā uz otro lasījumu mums izdevās tomēr arī pārplānot un palielināt atbalstu tā saucamajiem mūžīgajiem bērniem vai īpašo kopšanas pabalstu, kas arī bija nozīmīgi. Tāpat tās arī pasākums, kas attiecās uz hospis pakalpojumiem vai latviski runājot, tā ir mājas aprūpe, gan sociālā aprūpe, gan rehabilitācija, gan kopā arī medicīnas. Tur ilgi gāja kā pa celniem ar šo jautājumu. Jā, nu tāpēc arī šie 4,5 miljoni, kas ir mūsu pusē sociālajai, tas vismaz dod iespēju šo pakalpojumu nodrošināt visā Latvijā, jo cilvēkiem visā Latvijā ir nepieciešami šādi pakalpojumi. Ja mēs uzreiz metam tiltu uz priekšu, ja mēs skatāmies tagad valdību, tomēr turpina darbu un loģiski arī laiks turpina iet uz priekšu. Kas ir šī gada galvenie akcenti, kam jūs pievērsīsties tās prioritātes, cik nu atļauj arī budžeta papildinājumus pielemtēt? Jā, pirmām kārtām jāsaka tas, kas ir apsolīts to, ko es esmu solījis arī vēlēšanās pārskatīt to, kādā veidā mēs indeksējam pensijas, kur mums ir jau... Šobrīd noruna ar pensionāru federāciju. Es domāju, ka mēs piesaistīsim arī citus sociālos partnerus. Februāra mēnesī jau mēs varētu izskatīt, mēs būsim sagatavojuši vismaz trīs iespējamos variantus, kādā veidā turpmāk virzīties, lai šīs pensiju pieaugums, jo mēs zinām, pensionāri ir visvairāk pakļauti nabadzības riskam, tad kādā veidā mēs arī šo nabadzības risku varētu mazināt. Tā ir viena lieta. Nākušais ir tas, ko mēs esam sagatavojuši pārskatīsim vēl ar dažiem precizējumiem attiecībā uz pabalstiem, gan kas izmaksājumi no valsts pamatbudžeta, gan no speciālā budžeta. Kā jau jūs minējāt, bērnu kopšanas pabalsts nav palielināts kopš 2003. Gada. Tāpat tās ir vairāki pabalsti, kur idejiski mēs piesaistīsim ekonomiskajiem rādītājiem, lai mainoties ekonomiskajiem rādītājiem, mēs būtu spējīgi arī šos pabalstus katru gadu pārskatīt. Varbūt uzreiz tad par konkrētu arī minējāt, nu pat bērnu kopšanas pabalstu arī mēs varētu turpināt piedzimšanas pabalstu kopš 3. Gada, es saprotu, nav mainīts bērnu kopšanas pabalstu kopš 14. Gada. Nu, tie ir pamatīgi gadi gan vienā, gan otrā gadījumā. Vai ir kaut kāda jau tad konkrēti aplēsi, ko šajā virzienā darīt, kā mēs ieskatījām februārī, arī šeit varētu būt kāds rosinājums par 25. Gada? Mēs pārskatīsim vismaz kaut kādus 10 valsts puses izmaksātus pabalstus kopumā. Kā es teicu, nosakot to, lai mēs ejam līdz tam ekonomikai.
Vai nu pēc ienākuma mediānas mēs to noteiksim, vai nu pēc kādiem citiem rādītājiem, bet tas piedāvājums mums katrā ziņā būs. Iespējams, pat kādu pabalstu apvienošana un izmaksas no viena budžeta, jo mēs zinām, ka mums ir daļa izmaksas no speciālā budžeta un daļa izmaksas no pamat budžeta. Nu, piemēram, tas pats bērnu kopšanas pabalsts un vecāku pabalsts. Varbūt, ka mums nevajag izmaksāt divus, bet mēs varam apvienot vienā un atrast vienu budžeta programmu, no kuras izmaksāt, nevis sadalīt un sarežģīt sistēmu. Tā kā tas ir uzdevums, kas nav vienkārši, kas prasīs, protams, arī zināmas finanšu līdzekļus pamat budžetā. Kā mēs zinām, nu, speciālais budžets mums strādā ar atlikumu, bet pamat budžetā mums tomēr tik labi neveicās, tā kā šīs sarunas būs budžeta kontekstā, ņemot vērā arī to, ka liekot kopā divus budžets mums veidojas tas konsolidētais budžets, lai mēs varētu attīstīties, bet nu jā, nākošais jautājums tas, kas ir un pie kā mēs šobrīd arī strādājam kopā ar ekonomikas ministri, izglītības ministri, tas ir darbspēks. Tas, kādā veidā mēs nodrošinām to, izņemt ārā to, kas mums jau ir pieejamais darba spēks, kas mums nav iesaistījies darba tirgū, kur šobrīd ar ekonomikas ministrijai tad tiek nodots visas darba spēka prognozēšanas, gan īstermiņa, vidēja termiņa, ilgtermiņa. Un attiecīgi pēc šīm prognozēm tad arī veidot gan apmācības programmas precīzāk, droši vien, ka nemācīt kaut kādas vecas programmas tur dažādās jomās, bet tas ir ārkārtīgi svarīgi sazobēt tautsaimniecību un pēc. Viennozīmīgi vislabākais, ja tas nāk no tautsaimniecības, ko mēs esam spējīgi uzreiz apmācīt, jo kas tad mums svarīgākais? Mums svarīgākais ir tās pašas sociālās investīcijas darba spēkā. Jo es negribu saukt to pa kaut kādu atbalstu, bet tās jau ir investīcijas, kas mums arī dod to ekonomikas pacēlumu, pienesumu, lai mēs varam nodrošināt visas tās vajadzības, kas mums ir. Es skaitā arī pabalstu, atbalstu palielināšanu. Bet atgriežoties pie pabalstu jautājumu, droši vien jums arī esot ministrā amatā, tagad nereiz vien vēl būs jāskaidro sabiedrībai, nu, ja pabalsts 20 gadus, nu jau 21 gadu netiek mainīts, nu droši vien neviens nevar pateikt, ka toreiz tas tika noteikts tik augsts, nu kā adekvāts viņš tagad 20 gadus ir bijis, jo skaidrs, ka inflācija ir katru gadu. Jums ir pašam saprotams, kāpēc tāda situācija ir izveidojusies, vai tas ir tāpēc, ka tiešām visas tās citas vajadzības ir bijušas akūtākas un, nezinu, ir citas jomas, jā, kas ir ciemeslis? Nu, mums valstī jau visu laiku, jau pēdējos 30 gadus visu laiku tā pārnozariskā cīņa bijusi, kad vienam liekas, ka viņam vajag vairāk, nu otram liekas, kad otram vajag vairāk, bet man... Tagad būs tas kritiskais brīdis pienācis, ka varēs uzsist to dūri un pateikt, ka šobrīd te vajag vairāk. Es ceru, ka mēs sāksim savādāk domāt, ka nevis mums ir tikai jāpaņem naudu un jātērē, bet ka mēs investējam. Gan tai pašā sociālajā jomā, ka tās ir investīcijas, izglītības jomā, ka tās ir investīcijas, kas mums dos nākotnē pienesumu. Nu, manuprāt, mums jāmaina domāšana. Tas pats ēnu ekonomika. Mēs esam darījuši visādus ierobežojumus, visu, bet ēnu ekonomika mums kāpus. Bet šo, ka acīm redzot, kaut kas nav pareizi. Kā jūs sacījāt, tad es saprotu, līdz februārim šeit būs izstrādāt šie. Nu, priekšlikumi vismaz vai jākaut. Priekšlikumi būs izstrādāt gan attiecībā to, ko es minēju uz pensijām, gan attiecībā arī uz pabalstu iespējamām izmaiņām. Tad tālākais jau būs attiecīgi valdības partneru, finanšu ministrijas vērtējums? Nu, kopīgs valdības darbs, jo ja mēs gribam kaut ko reformēt, ja mēs gribam kaut ko sabiedrībai parādīt, tad līdzīgi kā bija līdz jaunajam gadam, nu tad jāuzliek, ir šie ātri darāmie darbi, kas tomēr arī ir jāizdara, lai tai sabiedrībā tev ir ko parādīt. Protams, jautājums attiecībā uz budžetu nebūs tas vienkāršākais, pieļauju, bet nu, mums ir jāskatās mazliet tālāk, nevis tikai rītā uz pusdienas laiku, bet jāskatās ir gadus uz priekšu, ko mums tas dos gan ekonomikā, gan kopumā tautsaimniecībā, gan arī sabiedrībā. Jo visu laiku jau mēs runājam to, ka mums ir nabadzības riskām pakļaut tie, ka mums ir nevienlīdzība. Nu, mums tad tas beidzot ir jāsaņemās un jālabo. Nu, jāsavēl jostas un jādara. Tur ir tāds konkrēts disbalanss starp šīm jomām, kam tiek, kam netiek, kas ir ekonomiski nepamatotāk,
kas būtu vajadzīgs citādāk. Es domāju par pabalstu sistēmas maiņu kopumā, nevis pieliekam klāt, nu tur pieliekam rubulīti, nevis atvainojos eiro, ja. Zikā ir, nu mums jau ir tā, nu arī skatoties uz šī gada budžetu un nākamajiem 3 gadu budžetiem. Veselībai, kur mums ir daudz runāts, kur ir nepieciešams visu laiku bijis, izglītībā, kur visu laiku ir bijis nepieciešams, loģiski šobrīd izejot arī no ģeopolitikas, mums ir gan iekšējā aizsardzība, gan ārējā aizsardzība, jo, teiksim, tos pašus policistu atalgojumus ar armijas atalgojumus mēs nevaram šobrīd salīdzināt, nu tā kā tas Visas vietas ir sāpīgas, un tas nozīmē tas, ka mums ir jādara viss, lai mēs vairāk nopelnītu. Nu, gribētos novēlēt, lai šī būtu tā valdība, kurai tas izdodas. Es ar tā gribētu. Vēl viena lietiņa – deinstitucionalizācija, jeb audžu ģimeņu arī atbalstīšana, adoptētāju audžu ģimeņu atbalsts, vai šajā jomā arī kaut ko mēs varam sagaidīt uzlabot? Respektīvi, tas instrumentāri šobrīd ir gana... Jā, un viens ir nauda, un otrs jau sistēma kā tāda. Ir gana motivējoši, jā, lai tie bērni būtu ne sistēmas, bet tiešām ģimeņu bērni. Nu, pirmām kārtām no šī gada janvāra valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcija tiek pārveidot par bērnu aizsardzības centru. Ejam prom no vārda inspekcija, tieši lai mēs vairāk pievērstu šo preventīvo darbu attiecībā uz bērniem, pusaudžiem. Mēs zinām, kādas mums ir dažādas situācijas, gan ar atkarībām, gan visu pārējo, lai šo mainītu, protams, arī atstāt šo pāraudzību par bāriņtiesām. Papildus mums ir pieejama jau pagājušā gada nogalē. Mēs apstiprinājām vairākus Eiropas Savienības projektus, kur būs šīs apmācības gan bāriņtiesām, gan sociālajiem darbiniekiem, jo braucot arī par Latviju, tā paša deinstitucionalizācijas pakalpojumus mēs esam izveidojuši labus pakalpojumus, bet mums trūks sociālie darbinieki, kas ir apmācīti, piemēram, apmācīti, kā darboties ar autiskiem bērniem. Nu, tā kā šie jautājumi ir, ka mums ir jāinvestē, lai mēs arī tos cilvēkus, ko mēs varam atgriezt sociālajā dzīvē, sabiedrībā, lai mēs tos varētu atgriezt. Nu, ir daudzas lietas, teiksim, arī kas ir. Turēsim īkšķus ar to droši vien. Paldies. Ar jūsu atbalstu. Tiešām ir daudz. Paldies, ka ieskatījāt to būtiskāko, kas jau paveikts un kas vēl šogad arī veicams. Gaidīsim tos rezultātus. Paldies. Vēlamies darbos. Paldies.